Šis rīts Latvijā arī ir sācies ar augstu laiku. Valsts austrumos gaisa temperatūra pazeminājusies pat līdz -3–5 grādiem. Pūš lēns līdz mērens dienvidu austrumu austrumu vējš un mākoņu debesīs ir gana daudz, taču brīžiem debesis arī skaidrojas un būtiski nokrišņi nav novērojami. Dienas laikā gaisa temperatūra diži nepaaugstināsies, tā būs -3–2 grādi, robežās vēsāks būs valsts austrumos, ik pa laikam starp mākoņiem uzspīdēs saule un tikai dažviet ir gaidāmi sīki nokrišņi. Galvaspilsētā maksimālā gaisa temperatūra šodien būs 1–0, uz vakar pusi kļūs vēsāks. Rīgā nedz slaps sniegs, nedz arī sniegs nav gaidāms un starp mākoņiem izsprauksies arī saules stars. Savukārt turpmākajās dienās nedēļas nogalē kļūs vēl vēsāks, naktīs sals pat līdz -6 grādiem. Vietām debesīm skaidrojoties termometra stabiņš var noslīdēt vēl par grādu, kādu grādu zamāk. Un arī valsts svētkos dienā vēs vien -3–1 grāds. Kopumā laiks būs lielākoties savs, bet pa kādai sniega pārslē no debesīm arī nokritīs. Šobrīd laika ziņās tas viss un dod vārdu atkal kolēģiem.